Esiet sveicināti, cienījamie radioklausītāji un televīzijas skatītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Esam raidījumā Atklāti par patiesību. Pie mikrofona Talvalds Talbergs. Un šodien runāsim pavisam atklāti, vai Latvijas tauta iznīkst. Sveicinu studijā demogrāfijas profesoru, Starptautiskās iedzīvotāju zinātniskās izpētes savienības locekli Pēteri Zvidriņa kungu. Labdien! Labdien! Un žurnalistu Oto Ozolu kungu. Labdien! Labdien! Ozola kungs, man uzreiz ir jāsaka ļoti liels paldies par publicēto rakstu naktī. Nakts laikā viņš redzēja, kā teikt, dienas gaismu. Pulkstens 8 minūtes pēc pusnakts. Un es viņu izlasīju kaut kur 1 naktī. Un tiešām gribu sacīt ļoti lielu paldies. Un tādēļ arī šī tēma šodien ir tapusi. Paldies, ka jūs atsaucāties būt šeit raidījumā. Zvidriņa kungs, paldies jums par jūsu atsaucību. Situācija ar latviešu tautu, jeb Latvijas tautu. Vispirms, Zvidriņa kungs, dodiet lūdzu jūs kādu priekšstatu jūsu skatījumā. Jūs esat demogrāfs jau cik gadus? Faktiski pēc vēl nebija augstskola beidzis, kad sāku strādāt 5. kursā Centrālās statistikas pārvaldē, uzreiz par tautas skaitīšanas nodaļas vadītāju un vēlāk pārgāju zinātniskā darbā šajā jomā, jo uzskatīju, kad drusciņi par jaunu es priekš tā praktiskā darba daļēji arī man neapmierināja tās, teiksim, ļoti striktās, teiksim, grūtības, kas saistījās ar datu publicēšanu, kontaktēšanos ar ārzemniekiem. Tas bija padomu laikos, 60. gados. Un tā es uzsāku zinātnisko darbību un 60. gadu beigās, 69. gadā, kad es jau biju aizstāvējis pirmo disertāciju, tad man uzaicināja kā pirmo pasniedzēju demogrāfijā. Un faktiski ne tikai Latvijā, bet mēs bijām savu veidu varbūt pat pionieri Baltijā, kas šo priekšmetu, kā saka, ieviesām ģeogrāfijas fakultātē, ekonomikas fakultātē. Tā kā, kopš tā laika biju pasniedzējs un zinātnieks pārsvarā. Ekscelenti. Tas ir brīnišķīgi. Paldies tiešām vēlreiz, ka jūs esat šeit šobrīd mūsu studijā. Jūs tad varat salīdzināt, kas notika padomu laikos un kas notiek šobrīd, un kur latviešu tauta atrodas šobrīd. Arī tīri statistiski. Jāsaka, ka, protams, kā statistiķi jau, un es arī vēl būdams students redzēju, ka bija nelabvēlīgi gadi padomju, lūk, tai periodā, ne tikai pēc kara tūlīt, bet arī, teiksim, 60. 70. gados, bet jau arī bija mēģinājumi uzlabot to stāvokli, iegrožot, teiksim, ieceļošanu. Kā zināms, Berklava lieta 50. gadu vidū, teiksim, bija, ka tur 200 nacionāli komunistus, teiksim, nobīdīja, tur cīņas redaktoru, ekonomikas institūta direktoru, daudzus arī ministrus un ministru vietniekus un tā tālāk. Un bija mēģinājumi arī, teiksim, domāja par ģimenes atbalstu un tādām lietām, bet tas neizdevās līdz 1970. gadu beigām. Faktiski 1976. gadā ministru padomes priekšsēdētāja vadībā izveidoja pirmo valdības demografisko komisiju, bet tā komisija bija tā diezgan krieviska un formāla, bet tomēr rajonu izpildu komiteju pārstāvju un ar ministru padomes priekšsēdētāju vietnieku priekšgalā pāris ekspertu, tādā veidā iesākt to darbu, bet pirmais lēmums par demografisko situāciju bija 1980. gadā. Un
es gribētu teikt, ka bija savi arī, teiksim, pozitīvie rezultāti, kad jau 80. gadu otrajā pusē izstrādāja arī nebez zinātnieku palīdzības tā saucamo programmu iedzīvotāji. Un tai programmai pieķērās, teiksim, valsts plāns, kurā strādāja liels skaits darbinieku un arī pat, nu, teiksim, administrācijas pārstāvji, un tādā veidā arī 86. gadā pieņēma to Latvijas PSR programmu Latvijas iedzīvotāji. Un tā bija kā sastāvdaļa valsts plānam, līdz ar to tāda bija, teiksim, uzraudzība no ministru puses un atskaitīšanās par to, kā pildās atsevišķi tur punkti, bet bija, teiksim, apakšprogramma par dzimstības palielināšanu, par mūža ilgumu arī palielināšanu, par sieviešu, teiksim, atslogošanu sabiedriskā darbā un, teiksim, arī mājas darbā vai ne un tā tālāk. Tā kā, nu, tas rezultējās ar nelielu dzimstības kāpumu. Tā ir salīdzinoši ar šodien. Nu, šodien jāsaka, ka mēs atrodamies tomēr pat salīdzinājumā ar padomju periodu no paudžu nomaiņas viedokļa, nu, teiksim, pat bēdīgākā stāvoklī, jo pēc neatkarības, nu, sākās tā saucamā depopulācija, kad mirušo skaits sistemātiski gadu no gada, bez izņēmuma. Mēs tātad bijām tajā stāvoklī, kad, nu, teiksim... Mirušie ir vairāk nekā dzimst. Jā, nevienu gadu. Es varu papildināt, kopš 91. gada, kad tas ir noticis, mēs esam mirušo skaits, jaundzimušo skaits ir pārsniedzis vairāk kā 270 000. Un arī, kopā skaitot. Un arī migrācija. Gadiem. Tikai tā ir tā negatīvā bilance viena pat par sevi. Es nemaz nerunāju par migrāciju kā tādu. Šajā negatīvā bilancē mēs vien esam pazaudējuši ap 14% iedzīvotāju. Ja, redziet, padomu laikā mums bija pozitīva tā bilance, un tie migranti tomēr atjaunināja, teiksim, to sastāvu, iedzīvotāju sastāvu. Cita lieta, tur bija citas problēmas, vai ne ar dzīvokļu, teiksim, apstākļu uzlabošanu pamatiedzīvotājiem. Bet latviešu skaits? Jā, nu, latviešu skaits arī uzsāka ceļu uz stabilu samazināšanos. Nu, te es atzīmēju statistiku, 80. gados. Kad, ziniet, nu, mums tagad tikai 1,2 miljonu latviešu Latvijā. Nekad kopš pirmās Viskrievijas tautas skaitīšanas 1897. gadā mums nav bijis mazāks par 1,32 toreiz. Tas ir pirms 17 gadiem. Nu, 1914. gada sākumā, pirms Pirmā pasaules kara, 1,5, 1,55. Nu, pieaugums. Tas ir miljoni. Jā, krietnas pieaugums. Bet tad neatkarības, nu, Latvijas laikā, pirms Otrā pasaules kara, protams, atgriezās daļa latviešu, kas bija emigrējuši, nu, izbraukuši uz centrāliem Krievijas rajoniem tā tālāk. Nu, 40. gada sākumā 1,5 miljoni. Un 90. gadā neatkarības, lūk, šajā, teiksim, jau republikas laikā 1,4 sākumā latviešu un 1,2 pat labam. Tā kā ne tikai tas skaits, ko mēs zaudējām no 2,7 miljoni uz tagad, teiksim, es teiktu 1,98. Tas ir 700 000 kopapjomā migrācijas dēļ un arī dabiskās kustības dēļ, bet arī, lūk, apmēram 200 000 latviešu esam pazaudējuši Latvijā. Jā, lūdzu. Es drīkst papildināt, daudzi man ir argumentējuši, viņi saka, vai tas skaitlis visi izšķir, bet viņi aizmirst vai nu tīšām, vai nu nezināšanas pēc noklusē, ka ir sagrauta tā saucamā vecuma struktūra, ka tā jaunā paudze ir kritiski par maz.
Jā, nu pareizi notiek novecošanās process, tātad vecu cilvēku aizvien vairāk, bet jaunu cilvēku aizvien mazāk, vai ne? Un arī tas sekmē novecošanos. Vidējais vecums mums šobrīd, laika biedri, kas ir valstī, tas ir 42,5 gadi. 36 gadi bija 89. gadā, tā kā vidēji, redziet, 6,5 gadi nākuši klāt mūsu vidējam cilvēkam. Ne tik daudz dēļ tā, ka ilgāk dzīvo, bet tāpēc, kad samazinājusies ir tā dzimstība. Lūk, 80. gadu beigās mums tā saucamais sumārais dzimstības koeficients, tas ir, cik bērni vidēji dzimtu sievietei mūža laikā sasniedza 2,15, 2,17. Tas ir rekords, varētu teikt, mūsu gadsimtā. Bet tagad, lūk, bija pat 1998. gads, kad bija tikai 1,1, 1,2. Tas bija minimums. Tagad mēs pērn sasniedzām 1,65, kas jau, varētu teikt, krietni augstāk, jo pēc krīzes tiešām, tur bija kompensācija. Tagad, burtiski šajās dienās bija publikācija Statistikas pārvalde, ka par 9 mēnešiem tur par 1% mazāk kā pērn. Tas vēl nebūtu tik traģiski, jo gal galā pērn bija tāds rekords, kā saka, līmenis, bet 1,65 jau tāpat, apmēram par 0,5 vidēji bērniem uz sievieti mazāk nekā paudžu nomaiņai nepieciešams. Ja es pareizi saprotu, tad, lai nācija pastāvētu, nākamās paudzēs ir nepieciešams tas saucamais aizvietošanas līmenis, ka vidēji ir 2,2. 2,15, tas atkarīgs, redziet, arī no mirstības līmeņa. Kāds ir tas kritiskais moments? Cipars? 2? Jā, redziet, Āfrikā jau vajag vairāk to bērniņu, jo mēs rēķinam tātad jaundzimušos, kuri tātad pārdzīvos, teiksim, to jaunību pat, un kad sasniegs to vidējo vecumu, kad pašiem būs bērni. Teiksim, vidēji mums mātes vecums 29 gadi jau. Tātad, ņemot vērā mirstību, 2,15. Bet, jāsaka, visā Eiropā jau tāda stāvokļa tikpat kā nav. Kā saka, teiksim, Amerikas Savienotās valstīs 2,0 un Īrijā, teiksim, Islandē, Norvēģijā 2,0, bet arī ne 2,15. Tā kā, bet, tur viņiem ir ļoti labvēlīga ir tā dzimuma vecuma struktūra. Nav tik daudz vecu cilvēku, un tas nozīmē, un vēl papildus minētajās visās valstīs ir imigrācija. Dēļ tātad, lūk, šī saldo pieauguma. Man te ir jāpapildina. Man visu laiku ārmet arī man saka, ka imigrācija tā, kas glābja Eiropu lielā mērā. Daudzās valstīs, arī Ziemeļvalstīs, tie imigranti patiesībā nav tik daudz, lai varētu izšķirīgi ietekmēt demografiju. Piemēram, Somijā, kurā ir ļoti laba demografiskā situācija, imigranti no trešajām pasaules valstīm ir 3 līdz 4%, ne vairāk. Viņi nevar nekādi ietekmēt šo normālo situāciju. Somija, kurā ekonomiski arī bijuši ļoti liels atricinājumi, ļoti pamatīgs atricinājumi, šī šobrīd ir pasaulē viena no vislabākajām vietām jaunajām mātēm, un tāpēc viņi ir uz šī aizvietošanas līmeni, viņi bija, viņi ir un viņi būs. Un tas, ko Igaunija izdarīja, Igaunija līdzīgi kā latviešiem, viņiem bija tās pašas problēmas līdz pat 90. gadiem. Viņi vienkārši apsēdās ar zinātniekiem, apskatījās uz cipariem un sausi konstatēja, ja mēs neko nedarām, tad Igauni kā nācija beidzās pēc pāris paudzēm. Ko viņi darīja? Viņi nesāk izgudrot jaunu divriteni, viņi paņēma no Somiem tās labākās pārbaudītākās lietas un ļoti enerģiski investēja iekšā. Un Igauni atgriezās uz šī aizvietojumās līmeņa, cik piedzimst? Ne pavisam atgriezās, bet pietuvinājās, bet tomēr arī viņiem ir joprojām tā depopulācija, gan mīnusi migrācijā, gan arī mīnusi dabiskajā tātad kustībā, bet jautājums ir par pakāpi. Daudzkārt, teiksim, mazāki šie mīnusi.
Jā, un Igaunijā pie valdības tad bija, un arī šobrīd ir valdība, kas ir labējāka un eiropeiskāka un liberālāka, sauciet kā gribiet, divreiz Valdis Dombrovskis pēc fiskālās disciplīnas. Viņi sāk ar to, kā mēs varam palīdzēt ģimenēm, kā mēs varam palīdzēt jaunajiem vecākiem ar bērniem. Tas bija valdības priekšlikums, ka viņi nāca. Vai mūsu valdība nezina varbūt datus? Nē, zina, un jāsaka, no vienas puses mēs jau arī gandarīti bijām, kad beidzot Dombrovska kungs bija ar mieru ņemt, kā saka, vadību savās rokās tieši par demogrāfiju un kļuva par demogrāfisko lietu padomas priekšsēdētāju jau laikam 5 gadus atpakaļ, un tagadējā premjere turpina šo darbu. Tad viņš bija savu veidu demogrāfijas tēvs Latvijā un tagad ir demogrāfijas māte. Un kopumā jau tāda sēdes notiek un ministri ir pārsvarā šajā padomē kā locekļi, un mēs tur tikai uz rokas pirkstiem, vienas rokas pirkstiem saskaitāmi eksperti un nevalstisko organizāciju pārstāvi. Bet, jāsaka, ka tomēr tas darbs neapmierina mūs, jo faktiski notiek atskaitīšanās par iepriekš izsludinātu jautājumu, galvenokārt labklājības ministrijas sagatavotie jautājumi un tādu nopietnu aktivitāšu pamaz, atskaitot darbu ar budžeta sastādīšanu. Kādi, ir tie pasākumi, kurus varētu ietvert, lai viņus īstenot. Cik es esmu lasījis, tad jaunajā budžetā nākošajā gadā pabalsts ģimenēm ir samazināts? Jā, diemžēl varbūt, kad arī bija kaut kādi tādi nodomi ministriem un arī premjerei, bet sakarā ar to politisko situāciju, arī tad finanšu ministrs vienmēr bija gandrīz klāt un skatoties uz portfeli un to bilanci, kas veidojās, iebilda vai neatbalstīja pasākumus, kas jau bija iecerēti un faktiski valdības deklarācijā bija ierakstīti par 3. bērnu, atbalstu un tā tālāk. Viņi visu laiku to raksta. Par konkrēto kopumā ņemot ir tā, ka ir frāzes un nekādas darbības. Ir skaisti deklaratīvi lozungi un nekādas darbības. Jā, ļoti pamaz. Mēs arī uzskatām, ka ir tomēr pasīvi. Vēl vakar es saņēmu, daudz bērnu ģimeni asociācijas, vienu no vadītājiem Mucenieka, tur attieksmi uzzinājis par to, ka ir atkal mazāk to dzimušo bērnu un citi varbūt negatīvi skaitļi. Viņš ļoti satraukts raksta, kad bija pieņemti lēmumi, kad šogad rīcības plānā tiks ierakstīti tādi un tādi pasākumi, bet diemžēl viņi nav īstenoti. Tur ir tā viena no kliedzošajām lietām, kas nozīmē, ka pilnīgi, es nezinu, vai tīšām viņi grib ieriept vai kā, bija ļoti liels strīds, kas vēl nav beidzies. Ir paredzēts palielināt neapliekamo minimumu, es pareizi atceros, par 10 eiro. Noņemot visus tur pieskaitījums, atskaitījums, reāli tas sanāk, ka tas cilvēks saņems uz rokas katru mēnesi papildus klāt aptuveni 2,30 eiro. Būtībā šie 16 miljoni tiek izšķēdīti, tā kā iemest propellerā un izšķēdīti. Labums no tā nemainās nekā. Varētu, minēt, pieņemsim, diezgan aktīvs darbs bija par to, lai bērnu dārzos varētu bērnus, pirmskolas bērnus. Tā ir otra lieta. Jā, otrs, piemēram, neauglības ārstēšanā, tur vairākus simtus, pirmos pārus, izraudzīja un atbalstīja, bet, demogrāfija ir tāda lieta, kas balstās uz masu parādībām, un tas neietekmē stāvokli. Ja šos pašus 16 miljonus, kas ir paredzēts šim 2,30 uz galvu izšķēdītai naudai, ja šo pašu 16 miljonus novirzītu
par neatliekamā minimuma palielināšanu par katru apgādībā esošu bērnu. Tad katra ģimene reāli saņemtu uz rokas precīzi, nevis precīzi, bet aptuveni 10, ja ne pat vairāk eiro katru mēnesi. Tātad 3 bērnu ģimenei budžetā nāktu 30 eiro, kas jau ir jūtama nauda. Te ir vienkārši par akcentu salikšanu. Te pat nav runa kādam atņemt vai pielikt, bet te ir runa, vai mēs izšķēdam 2,30 katram, ko viņš nejūtīs mēnesī, vai arī mēs iedodam reāli ģimenēm. Un pašreizējā tā finanšu ministrijas politika izmetam ārā šos 16 miljonus, izšķēdam tā, ka neviens nejūt par bērniem. Un tas ir pat vēstījuma jautājums. Tas nozīmē, ka valsts šos akcentus liek pilnīgi nesaprotami greizi. Jā, Ozola kungs, jūs savā rakstā rakstiet, šī gada 1. septembrī Latvijā tika publicēta kāda objektīvu datu rinda, un tur tālāk tiek minēts par to skolnieku daudzumu. Jūs pastāstiet par šiem datiem. Jā, es esmu pētījis šīs lietas ļoti ilgstoši, bet 1. septembrī mēs runājam ar speciālistiem, un Latvijas darba devēja konfederācijas eksperts, statistiķis, viņš vienkārši publiski man parādīja tabulu, kurā ir 1. septembrī. Viņš teica, apskaties, cik kādreiz aizgāja 1. septembrī bērnu uz skolas un cik tagad. Un es apskatījos uz šo tabulu un pat zinot visu šo situāciju pamatīgi, es tomēr biju šokēts. Jo salīdzinoši, ja 2000. gadā Latvijā uz skolu 1. septembrī, tas ir no 1. līdz 12. klasē, aizgāja 344 800 bērnu, tad pēc 15 gadiem Latvijā 2015. gadā uz skolu 1. septembrī aizgāja 202 000 bērnu. 15 gadu laikā mēs esam pazaudējuši 144 000 skolas bērnu. Procentuālā izteiksmē tas ir vairāk kā 40% no jaunās ataudzes. Ja nācija, ja tauta tik salīdzinoši īsā laika posmā pazaudē 40% no jaunās ataudzes, tas ir pēc biznesa, pēc finanšu, pēc ekonomikas un demografijas grāmatām skaidra pazīme katastrofai. Un ne jau man tur vajadzēja būt valdībai, ja izsludinātai krīzes situācijā viņiem vajadzēs sēdēt un rīkoties un strādāt no rīta līdz vakaram. Viņi to ignorē pilnībā. Un tas mans raksts, kurš saucās mans smagākais raksts beidzamajos gados, tas patiesībā ir izmisums sauciens. Es esmu par to runājis, es esmu nodeldējis kurpus, staigājot pie politiķiem. Jūs vēl šajā rakstā tomēr viešat tādu cerību, ka vēl ir pēdējais brīdis, ka varbūt, ka mēs tomēr varam izrauties. Kas ir tas rīcības plāns, kur jūs redzat, ko mēs vēl varētu darīt? Vai jūs vispār ticat, ka vēl kaut ko var darīt? Es iesākšu mazliet no otra gala. Kas man nošokēja, kāpēc es šai tēmai pievērsos jau pirms vairākiem gadiem, es izlasīju interviju ar Ilmāru Mēžu, kurā viņš teica, pēc 2-3 paudzēm latvieši būs bezcerīgi izmiruši minoritāti Latvijā. Un man palika vienkārši fiziski slikti, bet es pieņēmu, kā jau kritisks cilvēks, ka varbūt Ilmārs Mēžs pārspīlē, varbūt viņš ir sabiezinājis krāsas. Es pajautāju citiem demogrāfiem, vai tiešām viņš pārspīlē. Viņi man saka, nē, viņš neko īpaši arī nepārspīlē. Es runāju ar banka analītiķiem, es saku, jūs taču analizējat datus? Viņi saka, jā, mēs analizējam datus, un diemžēl mums arī nepatīkam atzīt, Ilmārs Mēžs ir ļoti bēdīgi tuvu patiesībai. Un tad es sāku pētīt. Tā šobrīdējā situācija ir tāda, ja mēs nerīkojamies tagad un tūlīt, tad kad mūsu bērni, mans bērni būs pieaugušā vecumā, pēc 20-30 gadiem latvieši būs pazaudēta nācija. Un tad, ko mēs saviem bērniem atbildēsim, kāpēc jūs toreiz nerīkojaties? Tāpēc ir jārīkojas, ir vai 5 minūtes pirms pusnakts, vai 2 minūtes pirms pusnakts, bet ir jārīkojas. Un, ja jūs man jautājat par plānu, tad visā Eiropā ir šie mehānismi, kā valdības palīdz jaunajām ģimenēm. Tas nav vulgarizēti, ka tur mētājas ar pabalstiem un liek dzemdēt bērns. Tā tas nav. To jums ir samānījuši tādi, es atvainojos, viņķiļveidīgi politiķi, kur vulgarizē šo lietu. Nē, visā Eiropā, Eiropas Savienībā, ko mēs mēdzam kritizēt, vidējais atbalsts ģimenēm ar bērniem ir 2,5% no IKP. Tas ir vidējais. Francijā, Skandināvijā ir krietni augstāks, bet es runāju par vidējo. Lietuvieši, Igauņi ir vismaz 2% no IKP. Latvijā 1,2, 1,4, ja pareizi maldos. Tas ir vienkārši skaidrs signāls.
Pēc tam procents no IKP ir attieksmes rādītājs lielā mērā, jo te nav runa par absolūto naudu. Mēs, ja dodam procentu no IKP, tad tas ir, mēs dodam tik, cik mēs varam iedot. Ja tas IKP ir maziņš, tad attiecīgi viņš būs arī mazāks. Bet tā ir viena lieta. Otra lieta, gan tādā pašā Somijā, kas ir pārdzīvojis iepriekš gan karus, gan ekonomiskos satricinājumus, izdevās šo situāciju stabilizēt, aktīvi, enerģiski rīkojoties. Igauniem tas izdevās. Igauni ir ļoti līdzīgi mums dažādām problēmām. Viņiem tas izdevās. Tas, ko mums vajadzētu darīt, ja tur tas ir izdevies pārbaudītā pierādāmā veidā, mums ir nevis jākopē, bet enerģiski jāpārņem labākā pieredze un jāievieš nekavējoties šī lieta. Un nedarot to bezatbildīgi pret budžetu, saplosot viņu rītdien, jo mēs to nevaram atļauties, bet to izdarīt pakāpeniski, gadu pa gadam, teiksim, mazliet nākošu gadu, jo mums tas budžets saspringts šogad, 17. gadā mazliet vairāk, 18. gadā pietuvojoties jau Eiropas līmenim. Bet pats galvenais visā šajā lietā, kā var glābt to situāciju, ja valdība pasaka, mums tas ir svarīgi, mēs savilksim jostas, mēs to izdarīsim, vecāki, ģimenes ar bērni, Latvijas Republikas pilsoņi, šī ir lieta, kur mēs darbosimies no rīta līdz vakaram. Es, kungi, jums vēlos abiem jautāt. Jūsuprāt, tā skatoties, vispār ir valdībai kaut kas svarīgi šodien? Nē, tomēr valdība jau atzīst, ir jau tā saucamie ANO organizētie monitoringi, kā valdības ierēģi skatās uz migrāciju, uz, teiksim, tur dzimstību un tā tālāk. Un tur, lai gan tas bija kuriozi, ka vēl, piemēram, pirms gadiem 4, tad tur valdības ierēģi rakstīja, ka apmierināti ar emigrācijas apjomiem un tam līdzīgām lietām. Tagad vairs tā nav. Tā kā atzīst to, ka šī problēma ir svarīga, bet lieta tāda, ka neatbilstoši, neadekvāti stāvoklim tā reakcija ir. Ja es drīkst salīdzinājumu, jūs atcerieties, ka bija tie krīzes, pirms krīzes gados bija vesela virkne ar finansistiem, ekonomistiem, kuri teica Latvijas Republikas valdībai, viņi teica, jūsu ekonomika tūliņ pārkarsīs, jo visi parametri rāda, ka tā jūs bankrotēsiet. Ja jūs gāzēsiet grīdā, tad jūsu ekonomika uzsprāgs. Ļoti labi atceros tā laika ministru, ekonomikas ministru, nesaukšu vārdā, kurš teica, nekāda pārkaršana, viss brīnišķīgi attīstīsies tikai uz augšu. Vienmēr sakot, viņi toreiz ignorēja šīs lietas, un tas, ko speciālisti pateica, tas piepildījās. Par laimi, ja ir finanšu katastrofas, ir iespējams pārkreditēties, ir iespējams pārfinansēties, var savilkt jostas, samesties banķēriem, ir iespējams kaut kā glābt situāciju. Šobrīd identiski bīstama situācija ir ar tautas nākotni. Un ja tauta kā tāda bankrotē, tad pārfinansēties, diemžēl, nevar. Ja vienīgi ievedot. Es te varbūt gribētu atsaukties uz oficiāliem datiem. Tieši ANO ir iedzīvotājiem demografiskais departaments sagatavojis un Eirostat. Vai nekā saka, kas nodarbojās ar prognožu jautājumiem. Jāsaka, ka viņi raugās arī ļoti pesimistiski uz Latvijas attīstību. Piemēram, līdz 2050. gadam viņi prognozē, ka iedzīvotāju skaits Latvijā būs 1,45. Pēc vidējā varianta. Ir jau pesimistiski scenāriji, tas ir vidējais. Varētu tāpat arī runājot, piemēram, par migrācijas saldu mūsu valdības deklarācijā NAP. Nacionāla attīstības plānā un stratēģijā tur iestrādāti ļoti optimistiski mērķi rādītāji. Un sākumā es vēl brīnījos, domāju, ka varbūt tur strādājuši nopietnas prognozes izstrādāts. Nē, jau tā tad it kā līdz 2020. gadam ir paredzēts, ka būs pa nullēm dzimušo, mirušo, piemēram, skaits. Nekā tam līdzīgi. Manā priekšā ir šie starptautisko organizāciju prognožu dati, un tur redzam, ka šie mīnusi turpinās un neredzēt mums plusus līdz pat 30. gadu otrajai pusē. Pat pa nullēm neredzēt. Jā, neredzēt. Tā kā tur ir pretruna starp mūsu ierēģņu, teiksim, to,
kuras izstrādāja šos dokumentus, tos mērķi rādītājus, un tie ir dokumenti, tie nav kaut kādi otršķirīgi dokumenti. Tā kā es gribēju teikt, tomēr mūsu valdības institūciju ierēģiem ir liels optimisms laikam par to, kas būs nākotnē. Es nosaukšu vēl tuliņ divus ciparus. Ja mēs noliekam malā tagad garīgo vai patriotisko vai nacionālo notu, ja mēs paskatāmies tīri no valsts gudras fiskālās, ekonomiskās politikas viedokļa, pavisam vienkārši savs dati. Es runāju par cipariem, kas ir tikpat augsti kā bilance bankomātā jūsu kredītkartē. Šobrīd Latvijas Republikā valstī ir 900 000 strādājošie, tie, kas pelna nodokļus. Aptuveni 600 000 privātajā uzņēmējdarbībā un 300 000 ir budžeta iestādēs strādājušie. Tie ir ne tikai ierēģi, bet arī ārsti, skolotāji, policisti, budžeta iestrāde. Vienmēr sakot, 900 000 nodokļu maksātāji šobrīd valstī. Cik ir bērni, skolnieki un studenti? Mazāk par 300 000. Pēc 20 vai 30 gadiem neizbēgami šie 900 000 būs pensijā, viņi būs pensionāri. Viņus vajadzēs uzturēt šiem 300 000 bērniem, ja vien viņi nebūs emigrējuši projām. No valsts finansiālās iespējas tā ir neiespējamā misija. Būs nepieciešams strauja papildus imigrācija, lai noturētu to infrastruktūru kaut vai uz ūdens. Nerunājot jau par pensijām. Jā, un te mēs runājam, protams, ir valsts, kas šīs lietas risina ar imigrāciju no ārpuses. Neko darīt, tā tas notiek. Bet, un es arī nesākšu tagad apgalvot, ka visi imigranti varētu būt potenciāli slikti cilvēki un tādā garā. Normāli, ieceļo ir cilvēki. Tā problēma ir tā, ka Latvijai šie imigranti būs nepieciešams pārāk straujā un pārāk lielā masā. Ja viņi ierodās ļoti daudz un ļoti lielā masā. Un vienlaicīgi, un tur būs pārsvarā ģimenes jaunie cilvēki, kas veidos šīs ģimenes, viņi būs nospiedošā vairāk par latviešiem. Zviedrijā tie imigranti, par ko Zviedri ļoti uztraucās, ir no trešās pasaules valstīm ir knapi 9%, ja mēs runājam par pirmās paudzes ieceļotājiem. Ja mēs pierēķinām otro, trešo paudzi, tad šie trešās pasaules imigranti ir aptuveni 12 līdz 14%. Piedevām viņi ir ieceļojuši ļoti garā laika posmā. Latvijā viņi būs vairāk un daudz straujāk. Un, ja mēs redzam nepatikšanas Zviedrijā, tad man ir bailes iedomāties, kas Latvijā būs līdzīgā situācijā. Tur ir tā ekonomiskā, politiskā apdraudējums valsts drošībai. Tas, ka šeit pieaugs milzīgs rasisms un ksenofobija, tā rīvēšanās būs ļoti asa. Un nemaz jau nerunāt par ekonomiskiem satricinājumiem. Es gribētu atsaukties arī uz situāciju pasaulē kopumā. Redziet, paskatījos World Population Clock, piemēram, mēs ejam šogad pat labam 67 miljoni šogad tikai pasaulē nākuši klāt iedzīvotāji. Un līdz gada beigām būs tiešām 75, kā jau bija arī iepriekšējos gados. Tāpēc jāsaka, ka grūti strādāt mums arī starptautiskā tādā arēnā, starptautiskās konferencēs, kad šie jautājumi tiek izvirzīti, saka, mūs klusina vienmēr jūs ar savu to politiku vai depopulāciju. Jūs noteikti zināt atbildi uz šo jautājumu. Kā speciālists es jums tagad jautāšu, tuvāko 40-50 gadu laikā, cik papildus miljārdus mēs vēl gaidām uz planētas Zemi? Galā uz kādiem 11-12 miljārdiem, pat labāk 7,4, tad varētu arī stabilizēties, bet tomēr tas miljārds nāk klāt tagad 13-14 gados. Un tas spiediens jau, redziet, arī nosaka to, kad tie vadītāji apvienotajās organizācijās ieinteresēti risināt tos globālos jautājumus. Tāpēc nav mums daudz arī tādu valstu, pat Krievijā bija mīnusi. Tagad, kā saka, viņi diezgan aktīvu politiku īstenoja, un tagad ir plusi. Tas ir tas, ko es tagad, man zinātnieks apstiprināju šos faktus. Ja mēs runājam par aptuveni nākošiem 20 gadiem, tad pasaulē būs 1,2
2 miljārdi papildus klāt vismaz. Ne, 20 gados. Puse no viņiem būs dzimuši tieši krīzes reģionos, tuvajos austrumos un Āfrikā, kur jau šobrīd ir dzeramā ūdens deficīts, kur ir pārtiks deficīts. Un ko šie miljārdi savā karu izpostītie ūdens trūkumi, uz kuriem viņi skatīsies? Latvija ir mazapdzīvota valsts ar stabilu ekoloģiju un ļoti daudz dzerama ūdens. Šie 100 miljoni, ja pat 1% no viņiem pamanīs Latviju. Kas notiks ar nav jau arī, Latviju? kur glābiņi nav, jo mēs skatāmies uz iedzīvotāju blīvumu Bangladešā vai Indijā vai Indonēzijā. Nīderlandē jau tāpat 450 cilvēku uz 1 kvadratkilometru, 10 reiz vairāk. Mums ir tagad tikai 30, laikam, 2 cilvēku uz kvadratkilometru. Tā kā redziet, tas population pressure, vai ne, un, teiksim, runājot par jūsu radio, pirmais demogrāfs, labi zināmais, Tomas Roberts Maltus jau bija garīdznieks, un viņš jau brīdināja arī, tas bija gan 1798. gadā, ka viņš slaveno darbu par apdzīvotības likumu, tā pieredze rakstīja, viņš brīdināja par to pārapdzīvotību un to spiedienu uz citām mazāk, teiksim, apdzīvotām valstīm. Mēs jūtam, un ja vēl ne, tad drīz izjutīsim ļoti lielu spiedienu, kā saka, no arī citiem reģioniem, tāpēc mums no otras puses arī grūti risināt būs šos jautājumus. Jūsuprāt, kas būtu jādara, kas veicinātu dzimstību, vai tikai pabalstu vien? Nē, ziniet, es atsaukšos uz Latvijas Zinātņu akadēmijas, man gods šajā institūcijā arī strādāt, paziņojums par demografisko situāciju valstī. Tas jau ir 3 gadu vecs paziņojums, kurā mēs akadēmiķis Stradiņš pielika savu roku, kā saka, rediģējot tos materiālus, kad Zinātņu akadēmija vēlējās paust savu attieksmi. Te ir skaidri pateikts, ka depopulācija apmēra ziņā Latvija ir viena no līderiem pasaules valstu vidū. Un tālāk ir teikts, valstī neviens pat nemēģina izstrādāt kompleksu ilgtermiņa demografiskās atvesaļošanas programmu. Mēs nevaram slavināt padomu laika, kā saka, tās izstrādnes, bet tomēr franči un visi teorētiķi demogrāfi atzīst, ka demografiskā politika var ietekmēt šos procesus. Mēs varam regulēt, bet dažkārt pat arī vadīt šos procesus. Un kuriozākais tas, ka mums tik daudz specialistu vadības zinātnē, es pats strādāju ekonomikas vadības fakultātē, redziet, un piedāvā arī tās scenārijus, kādus priekšlikumus, bet te ir teikts, ka nevis vispār atzīt par prioritāti, tur piepacelt to līmeni, kādā, teiksim, tā padome darbojās, bet ar konkrētām, teiksim, norādēm uz ministriju, ar veicamiem, kā saka, pasākumiem un termiņiem. Bet tur ir drošības tīklam ir jābūt. Tur ir... Es paskaidrošu, nekad nevajag neklausīties šajos melos, ko vulgarizē, ka vajag izmest pabalsts un ka tā nepareiz pabalsts ir svarīgi. Bet kopējā lieta ir jābūt uzticībai, valdības politikai, kad cilvēki uzticās, ka viņus atbalstīs. Drošības tīklam ir jābūt tādam, ja jaunie vecāki izaudzina savu bērnu līdz cik 1,5 gadu vecumam, ka viņam būs šis bērndārs un ka viņš varēs atgriezties darbā. Viņam ir jāzina, ka viņš būs izglītots, ka viņam būs skola būs pieejama, viņam ir jāzina, ka viņš būs bērns paēdis. Ja šīs lietas ir nodrošināts, jo igauņi saprat, ir jānodrošina vienkārši cilvēcīga drošība, stabilitāte un pārliecība. Un tad cilvēki atļaujās ģimenes. Tas ir nepareizs apgalvojums, ka tagad mēs aicināsim visus vairoties kā trušas muļķības. Protams, tā atbilde ir, pareizā atbilde ir, mums ir jāpalīdz tiem cilvēkiem, kuri to vēlās, un latvieši vēlās to, ir jāizrāda viņiem cieņa un jāpalīdz viņiem sabiedrībai kopā, ir jāpieliek plecs, ka, ja mēs domājam par to nākotni, tad mēs palīdzam šiem cilvēkiem
saprotamā, pārdomātā un cieņpilnā veidā. Bet arī vēl, kā saka, plašāk, arī par dzīvotspēju, arī tā otra puse. Redzi, mums nedabiskās nāves gadījumi ir vairāk kā ekonomiski attīstītākajās Eiropas valstīs. Vīriešu mirstība joprojām mums ievērojam augstāk pie tiem pašiem apstākļiem, kas ir sieviešu, kā saka, vai ne kopumā, un ar to mēs arī izceļamies Eiropā. Ja mums izdotos pat to atstarpi samazināt, nu, piemēram, pie mums pat labam 10 gadu. Bet Skandināvijā pie augstākiem absolūtiem lielumiem ir tikai 5, teiksim, gadi, redziet. Tā atstarpa arī par lielu. Nu, tāpat arī, piemēram, runa ir par tām pašām ģimenēm. Acim redzot, arī mums ļoti daudz nesastāvoši laulībā. Tas potenciāls par to ļoti maz, kā saka, nu, tiek runāts. Nu, šodien es lasu, ka Austrālijā, redziet, anulē likumu par viendzimumu laulībām. Mēs tikai, kā saka, nu gandrīz vai no nulles paldies, Zvidriņ, un akceptējam. Jā, jums saku paldies, ka jūs virzat uz šo jautājumu, jo, manuprāt, ir jāsķerās pie saknes tai problēmai. Mēs šobrīd runājam, un tas viss ir pareizi, kā risināt, jeb kā novērst, jeb kā samazināt sekas, kā ierobežot to sērgu, jeb slimību, jeb to vēzi. Faktiski tas ir tautas vēzis. Mirst tauta. Bet sakne, kur ir sakne? Sakne ir tā, ka garīgā plāksnē, nu tas ir manuprāt, lasot Dievvārdu, garīgā plāksnē mēs bīdam projām un nicinam Dieva liktos principus par ģimeni. Vispār jēga cilvēkam, kas ir bērns. Jaunai ģimenei jēga par to, kas ir bērns. Manam tēvam bija ģimenē 6 bērni. Faktiski 7. Māsiņa, 6 dēli, 7. māsiņa 18 gadu vecumā ar tuberkulozi nomira. Manā ģimenē ir 4 bērni. Bet kad es dzirdu tagad, mēs nevaram atļauties bērnu. Kas tas ir par jēdzienu vispār? Un atkal no pareizi, ko jūs sakat. Redz, kur pat ar valsts likumiem dezorganizē jēdzienu ģimeni. Piedošana. Kas tā par ģimeni, ja tur ir, es nezinu, kas sagājuši kopā. Ģimene ir laulība, pareizi. Partnerattiecības. Tā nav ģimene. Ģimene ir laulības starp vīrieti un sievieti, kur rodās bērni. Tas jau ierakstīts mūsu satversmē, starp citu. Mēs nepildām ne savu satversmi rakstīto, mēs nepildām ne Dieva principus, un tad gribam, lai mēs ceram, ka dziedāsim Dievs svētī Latviju un dzīvosim tā, kā gribam, un tad Dievs svētīs, Dievs nesvētī. Es lasu Dievvārdā, Hozejas grāmatā 4. nodaļā. 6. pāns. Un mana tauta iznīks kopā ar viņiem kāpēc? Aiz atziņas trūkumu. Un atziņas trūkums iepratim Dievam. Te ir redz, kur visa problēma. Protams, es pilnīgi jums piekrītu. Tas, ka nav sistēma, ka netiek praktiski domāts, ka tas tikai tiek lozungu veidīgi pateikts, un mēs domāsim, izvirzīsim nākošo, piemēram, gadu kā ģimenes gadu. Un tad izvirzīja. Vai tad mums nav bijuši īpašie ģimeņu gadu? Viņi ir, jā. Viņi ir bijuši. Es jums pateikšu, kas es tāds, lai kādu mācīt dzīvot vai moralizēt, un ja cilvēks grib atrast sev, viņš pats var lasīt Bībeli. To es nevaru darīt, pamācīt kādu citu, tā nav mana lieta. Es noņemu cepuri priekšā, es noliec galvu tā cilvēku priekšā, kurš ir izšķīries, kurš ir uzņēmies to atbildību laist bērnu pasaulē un viņu audzināt. Un es saku par jebkuru cilvēku, kuram ir vairāk bērni kā man, ka tu esi 2 vai 3 bagātāks par mani. Jo ne jau Mercedes izmērāja tā bagātību.
Un tas mūsu uzdevums ir klauvēt pie valdības sirdsapziņas pusēm. Mēs varam palīdzēt ar vārdu, mēs varam ar pasniegt roku un plecu, bet valdībai ir sistēmiski jāpalīdz. Mums ir jāklauvē līdz augšai, līdz beigām, un jāsaka tā, katrs cilvēks, kuram ģimenē aug bērns, no man viedokļa skatoties tā viņa darīšana, par to ģimenes modeli es nemoralizēju. Ja viņš audzina bērnu, viņš jau vien ir. Jā, bet Ozola kungs ir vēl viena cita bēdīga statistika, un ja mēs tajā iedziļinamies, jūs zināt, ka pagājušajā gadā no Latvijā, no ģimenēm ir izņemti 1000 bērni. Ir ielikti iekšā kur? Bērnu audzināšanas iestādēs. Bez vecākiem, kas faktiski 1000 tagad vienā gadā. Tas vēl traģiskākais sāsināšu. 3 bērni katru dienu. Labi, 2,7. Un kāpēc izņemt? Un pareizi, no vienas puses piekrīt, paldies Dievam, ka izņem, jo ko dara vecāki ar saviem bērniem? Viņus pamet, viņi ir nēduši, viņi ir mēslos tur un vaiprāts, kas notiek, necilvēcība. Es runāju par šo te garīgo aspektu, ka vispār nav vairs sapratnes. Dievvvārds mums saka, ja pat māte atstātu savu bērnu, Dievs saka, tad es jūs neatstāšu. Bet viņš to saka, ja pat. Bet kas šodien notiek? Tas ir mans personīgais skatījums. Tagad mēs zinām, ka pamatā tam visam ir visas šīs baisās atkarības, alkoholisms un citas atkarības. Bet tās ir tikai sekas. Ja cilvēks ir iegrīmis alkoholu vai citā purvā, tas ir sekas tam, ka viņš ir pazaudējis cerību. Par to, ka viņš ir pazaudējis cerību, ticību lietām, viņš nesako šīm lietām, viņš vairs nav spējīgs pie tā pieturēties. Un viņš sāk meklēt glābiņu kaut kādos pilnīgos ēles ārprātos purvos. Un tas aizved pie alkohola, un līdz ar to viņš grēko pēc. Tur jau ir tādas arī grūtības noteikt to robežu. Piemēram, mēs demografu uzdodam jautājums vēlamais bērnu skaits un ideālais bērnu skaits, ko vēlās respondents, jebkurš, kā saka, vai ne, indivīds, un redziet, ja, teiksim, iestājās grūtniecība, mēs redzam tāpat, grūtniecības pārtraukšana notiek, vai ne, tas arī nav labi, vai ne, tāpēc varbūt tā uzspiestība, tā grūtniecība dažkārt, ja iestājās arī jādomā, kā zināms, arī katoļu baznīca jau drusciņ pielaidīgāka ir, kā rīkoties, ja vecāki vai viena pati, teiksim, sieviete jūt, ka tā bērnu izaudzināšana būs pagrūta. Tā kā tur arī vajag uzmanīgiem būt, vai ne tajā jautājumā, jo mums diezgan daudz nabadzīgu cilvēku un vidējā slāņa zemākajā līmenī. Un tad es vienmēr atturos šeit moralizēt. Tā mana attieksme ir tāda, ja sievietei, kā jebkurai normālai sievietei, šis lēmums par to abortu ir visšausmīgākais, visbriesmīgākais lēmums, kāds vien var būt dzīvē. Un viņi tagad sēž šīs dilemmas priekšā, saķēr uz galvu, noslēgsies pa labi, pa kreisi. Ja viņi zina, ka sabiedrībā, valdībā, no apkārtējiem ir skaidrs vēstījums, ja tu cilvēks pieņems to pareizo lēmumu, atstāt šo bērnu, mēs tev palīdzēsim visiem spēkiem, mēs tev nemoralizēsim, nepārmetīsim par to, kādas tev ir vai nav attiecības. Mēs tev vienkārši palīdzēsim pazemīgi. Tu esi uzņēmusies šo misiju, mēs dosim tev roku, mēs sniegsim tev plecu, izdari īsto izvēli, izdari izvēli par dzīvību. Un bez kādas moralizēšanas tiešām es viņu nepamācīšu. Ja tu pieņem šo, es noņem cepuri tavā priekšā viss. Un ja cilvēki sagaida šādu attieksmi, es domāju, ka arī mainītos šī lieta. Redziet, mums ir viens tāds rādītājs, tas ir Gini koeficients, tas ir nevienlīdzības indikators, un mēs piederām pie valstīm, kur viņš ir augsts. Un ir mums ļoti, teiksim, labi atalgoti cilvēki un bagāti cilvēki, miljonāri, redziet, skaits ir ļoti liels, tā kā ir jādomā par šo lietu. Tāpēc mums arī, kā saka, ir grūtības, teiksim, ar tiem, kuriem ir ļoti zemas algas un tie ienākumi. Un par
to arī, kā saka, risinot demografiskos jautājumus, vajadzētu padomāt. Mēs lasām, ziniet, arī no ārzemēm, ne tikai par Latviju, kad tur viena aktrise modele 1 miljons dienā. Vai arī boksers, kā saka, vienā, tur teiksim, tas ir pasaulē. Bet arī pie mums, redziet, lasam, kad cilvēki saņem 10 tūkstošus un lielākus ienākumus. Es personīgi priecājos par jebkuru, kurš spēj nopelnīt, lai Dievs viņu svētī, lai Dievs dod viņam gudrību, kā to naudu pareizi lietot. Man nav žēl. Bet pāri visam, jo es skatos no citu, viss sākās no garīgās sfēras. Bet sistēmai, darba algas sistēma, redziet, ar mums nav izstrādāta. Pareizi, un redz, kur, ja nav garīgā sfēra sakārtot, un šeit es nemoralizēju, bet ja valdība neseko Dievu principiem, viņa nevar sistēmu radīt, kas radīs tālāk brīnišķīgus augļus dzims bērni. Nespēja. Kad Amerikā satrieca ļaunuma impēriju, kad viņi bija visvarenākā beidzamā laikā, tad, kad viņiem bija prezidents Reigans, viņš bija kristietis, viņš īstenībā bija pacifists, pārliecināts. Viņām vispirms bija vārds, viņām vispirms bija vērtības, viņām vispirms bija cilvēks un tikai pēc tam fiskālā Tieši tā, un viņš pat samazināja visus nodokļus un ieņēmumu kļuva arvien vairāk. Jā, bet... Te ir tas, ka ja garīgā puse ir sakārtot, gaidīt, bet es vēlreiz pateicos Ozolkungs jums par rakstu, tas liek domāt, mums ir jārīkojas, nav ko gaidīt, mums ir jārīkojas, un vispirms, protams, es to saku, tas ir mans viedoklis, sakārtot attiecības ar Dievu. Katram personīgi. Un tad arī tālāk viss atrisināsies. Paldies jums, ka jūs bijāt raidījumā, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, arī cienījamie radioklausītāji un skatītāji, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Tiksimies pēc nedēļas, visu labu.